Re, viss ēters ir te! Priecājamies katru reizi, kad ieslēdzas gaisma, bet bez elektrības iztiekam ar svecēm. Tā sagaidot Latvijas televīzija Bučas domē, teica mēra vietniece. Viņa iezīmē situāciju, ar kuru tagad jāsadzīvo visā valstī un atzīst, ka ziema būs ļoti grūta. Tomēr viņa ir pārliecināta, ka tā tiks pārdzīvota un jaunais gads būs Ukrainas uzvaras gads. Ziemassvētku vegli Bučā. Kā jūs nonācāt līdz lēmumam to tomēr uzstādīt? Ми дуже довго думали, чи ставити ялинку чи ні, тому що це віддали на розсуд місцевих органів влади. Ilgi domājām, likt eglīti vai nē, jo tas tika atstāts vietējo varas iestāžu ziņā. Mūsu mērs Anatolijs Feduruks veica aptauju, un lielākā daļa iedzīvotāja, kas iesaistījās, bija par Ziemassvētku eglīti. Attiecīgi paņēmām pagājušā gada eglīti. Tā ir ļoti skaista un mūsdienīga. Dienā, kad to uzstādījām, pilsētā bija elektrība. Vienkārši pieslēdzām tīklam un iedegās, bet pirmdien, 19. decembrī, svētā Mikolaja dienā elektrības nebija, tāpēc izmantojām ģeneratoru. Pateicoties ģeneratoram, pilnīgi tumšā pilsētā, simboliski uz 20 minūtēm izgaismojām eglīti. Mums ir ļoti svarīgi dzīvot normālu dzīvi, bet apstākļos bez elektrības. Un tas ir normāli, ka bērniem ir eglīte, ir svētki. Kad vien iespējams, mēs cenšamies nodrošināt šo normālību, bet apstākļos, kad traucēta elektrības padeve. Lai cilvēki sajūtu, ka karā cīnāmies, lai varētu normāli un brīvi dzīvot savā zemē un būtu tie prieki, kādi bija iepriekš. Eglīte, svētki un Ziemassvētki. Pilsētā redzējām, ka notiek remontdarbi, tiek mainīti jumti, pilsētu atjauno. Neskatoties uz ziemu par spīti sniegam, turpinās jumtu, logu un durju remontdarbi, jo ļoti daudz ir iznīcināts. Īsā okupācijas mēneša laikā Krievija izpostīja 15% dzīvojamo māju. Attiecīgi, jebkuros laikapstākļos, ja tie ļauj, darbi turpinās. Jo to, ko okupanti pastrādāja mēneša laikā, pusgada laikā vien nebija iespējams salabot. Aprit 10 mēneši kopš sākās Krievijas pilnapmēra iebrukums Ukrainā. Kāds noskaņojums tagad ir Bučā, decembrī, šajā svētku laikā? Ми всі підтримуємо збройні сили, ми віримо в перемогу і ми розуміємо, що ця зима найскладніша для українців за всю її історію. Visi atbalstām mūsu bruņotos spēkus, ticam uzvarai un apzināmies, ka šī ziema Ukraiņiem ir visgrūtākā mūsu valsts vēsturē. Saprotam, ka mums ir jāiztur, jāpārvar. Mums ir svarīgi palikt Bučā, jo Putina mērķis ir Ukraina bez Ukraiņiem. Attiecīgi, ja visi dosies uz Lietuvu, Vāciju, Poliju, tur pārdzīvot šo laiku, vairs nebūs, kas uzturētu esošo infrastruktūru. Tāpēc strādājam. Saprotam, ka ir grūti. Mēs priecājamies katru reizi, kad ieslēdzas gaisma. Ja neieslēdzas, iztiekam ar uguni kamīnos, plītiņās un ar svecēm. Tādā veidā mēs varam pārdzīvot visu ziemu un ticam, ka nākamgad Ukraina uzvarēs. Mēs atgriezīsimies pie 1991. Gada robežām un mēs integrēsimies Eiropā. Budemo Euro integruotis. Duži ďakuju. Liels paldies un ceru, ka jums būs jauki svētki. Paldies! Vēlos piebilst, ka lielākie svētki Bučā ir jaunais gads. Tādēļ eglīti mēģināsim ieslēgt naktī uz 1. Janvāri. Tā jāspīd brīdī, kad pienāks jaunais gads, kurš, mēs ticam, būs uzvaras gads. Tā bija Ginta Amoliņa intervija ar Bučas mēra vietnieci.